principā turpinot Ievas iesākto, varbūt tagad nedaudz vairāk par tādiem tā kā praktiskiem piemēriem, ja jūs paši kaut ko veicat digitālajā vidē, varbūt kam jums pievērst uzmanību, varbūt kā uzlabot gan savu komunikāciju, gan savu esamību digitālajā vidē. Un tie būs tādi praktiski piemēri, ko mēs kopā ar šīs kampaņas laikā veicām ar Latviju LV, un man noteikti jāsaka to, ko Gatis minēja par, ka jūs esat, mēs esam kritiski un atvērti šajā gadījumā Latviju LV, un tas bija pats labākais, jo tikai esot kritiskiem un atvērtiem var uzdot jautājumus, kā un izdarīt labāk un ko uzlabot. Un tas, ko mēs darījām, mēs principā palīdzējām kopā gan ar komunikācijas aģentūru, gan ar Latviju LV komandu, kā uzlabot šīs kampaņas laikā to, ko klients vēlas redzēt. Mēģināt identificēt varbūt problēmas un viņas novērst, lai uz priekšu būtu daudz vieglāk izmantot šos pakalpojumus. Piemēri būs varbūt balstīti uz tādiem tā tehniskiem secinājumiem, bet varbūt nevajag baidīties no daudz cipariem. Es nokomentēšu, kā mēs veicām šos secinājumus un ko mēs varbūt darījām un ko jūs varat darīt. Pirmais noteikti ir saprast varbūt pašas pamats, kas ir jūsu auditorija. Ja jums centrālā vietne ir jūsu lapa vai jūs vēlaties savus klientus vai uz kādu citu lapu, jums vienkārši jāsaprot pamati. Un ļoti jāizvairās no varbūt subjektīviem un hipotētiskiem pieņēmumiem. Nu, piemēram, nu, kurš tu lieto no mobilā tālruņa šobrīd kaut kādas e-pakalpojumus. Un šis ir piemērs, ko mēs varam redzēt pa mēnešiem novērojot, ka atkarībā no jūsu auditorijas, no jūsu mērķa auditorijas ļoti krasi var atšķirties tas, kā jūsu lietotājs vēlas izmantot jūsu vietni. Un šis ir Latvijas LV gadījums, ka Latvijā vai bija vienīgā vieta, kur varēja atnākt un izmantot šo e-pakalpojumu, redzēt centralizētā eksāmena rezultātus. Un mēs diezgan uzskatām un redzējām, ka šajās dienās, kad jauniešu plūsma vienkārši plūsma pārkludināja, jāsaka, laikam, Latvijā LV lapu, kā mainījās šī proporcija no ierīcēm, kur cilvēki nākuši. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē vienu, ja jūs šobrīd strādājat pie saviem e-pakalpojumiem vai jūs šobrīd strādājat pie savas lapas, padomājiet 3, 4, 5 soļus priekšu, jo tas vairs nav tālu, ka arī valsts e-pakalpojums izmantos dažādu segmentu iedzīvotāji un sevišķi jaunāka paudze, kur šobrīd primāri izmanto internetu no mobilām ierīcēm. Tā kā paskatieties, padomājiet, kāda būs šī pieredze, pamēģiniet, pasieties caur mobilām ierīcēm, kā šobrīd redz jūsu lapu, un principā tādā veidā jūs atvieglosiet arī izmantošanu nākotnē. Nākamā lieta varbūt arī salīdzinoši tehniska, bet tādi pamati, ko ieteiktu pievērst uzmanību un ko mēs, tas varbūt nebija nekāds pārsteigums, protams, mēs zinām, ka valsts institūcijās izmanto savādāku programmu nodrošinājumu, bet šis ir ilustratīvs piemērs tam, kā varbūt atšķirās tāds klasiskāks apmeklējums Latvijā vidēji caur internetu pārlūku programmām. Un Latvija LV ir kreisajā pusē un labajā pusē Latvijā vidēji. Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka piemēram Internet Explorers Latvija LV ir daudz, daudz lielākā īpatsvarā nekā tas varbūt būtu vidēji. Tāpēc nav atsauce uz avotu, bet labajā pusē jāsaka paldies internetu autoru pētījumu kompānijai Gemius, kuri veic šādas lielākas pētījumas par Latviju kopumā. Un tas secinājums būtu viens, ir pilnīgi skaidrs, ka ir savi standarti, kā jūs izstrādājat internetu vietnes, bet noteikti arī atkal pievērsiet uzmanību, kam jūs primāri kalposiet, kas būs jūsu primārais klients. Ja tās ir kādas jūsu partneri iestādes, tā ir valsts pārvalde, tad ļoti, ļoti rūpīgi skatāmies, kas notiek ar Internet Explorer. Ja tie ir klienti, tie ir iedzīvotāji tieši, tad noteikti skatāmies, lai tas strādā uz Chrome un Firefox, varbūt tās tehniskas detaļas, bet šo vēlējos uzsvērt, ka prasiet saviem izstrādātājiem šīs lietas un lai pamato arī izvēles, kāpēc vai kā tiek taisīt jūsu lapa. Tālāk varbūt jau tādas nedaudz tā kā ar digitālo komunikāciju saistītas lietas, kur arī ar komunikācijas aģentūru kopā strādājām un domājām, kā uzlabot, kā atvieglot šīs kampaņas laikā auditorijas plūsmu, lai klienti atrod to, ko viņi vēlas atrast. Un
Šīs visas lietas patiesībā jūs paši arī varat daudzas analizēt un skatīties. Varbūt izskatās ļoti sarežģīti, patiesībā tas ir ļoti vienkārši. Šis piemērs ataino, kā Latvijā LB mājaslapu klienti izmanto intensitātē pa dienas stundām. Un noteikti jāatzīmē arī interesants fakts. Mēs paskatījāmies vienu no tādiem drosmīgākiem jauniem maziem partneriem, kas bija AUC LV, kas paldies arī AUC, ka viņi vēlējās paskatīties, padomāt kopā, ko varētu uzlabot. Un tad tev uzreiz varat jāsalīdzina, ka Latvijā LV mēs redzam, ka iedzīvotāji izmantotāji intensitāti pārsvarā darba dienas beigās. Turpretim AUC LV, kas varbūt vairāk ir vērst uz AUC iedzīvotājiem un uz tiem, kam interesē notikumi, vairāk lieto AUC LV kā standarta ziņu portālu, respektīvi ieiet no rītiem un pēcpusdienu apskatoties, kas jauns. Tā kā noteikti pievēršat uzmanību, kāda jūsu auditorijas plosma, kad viņi nāk, kad viņi vairāk skatās, un tā jūs varat plānot arī savu komunikāciju, kad jūs ko vēlaties varbūt publicēt. Nākamā lieta ir tad trīs burvi vārdi, kas ir abrieviatūra no angļu valodas SEO, bet latviski tas būtu meklētāju programmu optimizācija. Ko tas nozīmē? Tas principā nozīmē, kā jūs atvieglojat. Kā jūs atvieglojat. Jā, slaids izskatās nedaudz varbūt savādāks nekā viens pārlicis uz priekšu. Ok, mēs vienam atpakaļ. Tad šis ilustrē varbūt cik viegli vai cik grūti, vēl laikam jāsaka otrādāk, ir jūs potenciālajiem klientiem atrast jūs un ko mēs darām un darījām kopā ar Latviju LV, mēs mēģinām identificēt no kādiem ceļiem atnāk klienti. Respektīvi, šeit mēs redzam, ka lielākā daļa, divas trešdaļas klientu nāk tieši uz Latviju LV, respektīvi ievadot latvija.lv. Viena tu vienai piekdaļai videi ierodās no kādiem saistītiem resursiem un tikai 15%, aptuveni 15-20% atnāk no organiskajiem meklējumiem, kas nozīmē tie cilvēki, kas kaut ko meklē, kas viņus interesē, piemēram, Google'ā. Kāpēc es saku tikai, jo ierasti šī proporcija komerc iestādēm vai uzņēmumiem vai mājaslapām ir daudz augstāka, kas nozīmē, ka ir jādomā par to, lai atvieglotu potenciāliem apmeklētājiem, atvieglotu atrašanu, to, ko viņi vēlās atrast. Un te ir varbūt viens piemērs, tas tāds nosacītis sliktais, bet nu, varbūt grūtāk labojams šis piemērs, bet jebkurā gadījumā, ka ja jums ir savs pakalpojums vai jums ir kaut kas, ko jūs vēlaties pateikt, ļoti, ļoti rūpīgi jāstrādā pie tā, lai jūsu lapā būtu tas pieminēts un arī, lai meklētāju programmās jūs būtu pirmie, varbūt nevis otrie vai trešie, lai jūs varētu konkurēt arī ar privāto uzņēmēju. Šo ievu arī pieminēja sadarbības veicināšana ar starp jums, starp partneriem un varbūt arī ar ārējiem resursiem. Šis ir ilustratīvs piemērs par to, kā mēs skatāmies un domājam, kā vēl vairāk veicināt Latvijā LV šo iespēju atrast un atvieglot ceļu, kā klients atnāk līdz samam pakalpojumam. Un šis bija ļoti interesants piemērs atkal saistīts ar centralizētiem eksāmeniem. Mēs redzam, ka vienā mēnesī, kas bija jūnijs, tā saucamais angliski referral traffic, kas latviski būtu vienkārši nav latviski patiesībā terminoloģijas, bet pēc būtības tas nozīmē, ka auditorija, kura atnākusi no kāda ārēja resursa, mēs redzam tāds ārējais resursa kā uztaisīt LV, un papētot dziļāk izrādies ļoti interesanti, ka šis resurss ir ievietojis vienkāršu lietu, infografiku ar to, kā apskatīt un kā tikt pie saviem centralizētā eksāmena rezultātiem. Un ko mēs no tā secinām? Mēs no tā secinām, ka cilvēki to ir meklējuši, bet viņi to nav atraduši pie mums, tas, respektīvi viņi nav atraduši Latvijā LV, bet viņi atraduši ārējā resursā. Un tas ieteikums būtu ļoti vienkāršs. Visa informācija, kas mums ir pieejama, noteikti izvietoja to savās lapās, jo ir ļoti jauki, protams, ka pie jums atnāk no ārējiem resursiem, bet, protams, vēl būtu jaukāk, ja tas jūsu tiešais informācijas avots būtu jūs. Bet, jebkurā gadījumā, kas ir interesanti, mums arī ir piemērs no Svedbankas, arī varbūt turpinot ievas tēmu par komunikāciju un arī sadarbību ar ārējiem partneriem, tad noteikti jāsaka, ka strādājiet ar tiem. Un varbūt būs sagadīšanās, ka daudzas lapas saliks saites uz jūsu pakalpojumiem vai uz jūsu informāciju, ja tā būs patiešām noderīga viņu klientiem. Un te ir jāatzīst, ka
tā nav reklāma, bet tā ir vienkārši fakts konstatēts, ka Svedbanka, piemēram, ļoti rūpīgi izplānoja caur visai savai lapai, ir salikuši saites uz Latvija LV, lai var apskatīties gan otrā pensijas līmeņa rezultātus un visas pārējā informācija, visus e-pakalpojumus patiesībā, kas saistīti, un kur bankai ir ļoti izdevīgi un vieglāk ir palīdzēt saviem klientiem atnākt un atrast šo pakalpojumu. Un jāatzīst, ka jo vairāk mums būs šādi partneri, vai ārējie, vai varbūt arī jūsu valsts pārvaldē, un šeit ir vēl viens piemērs no PMLP lapas, kur ļoti jauki viss ir sakārtots, lai PMLP apmeklētāji var tālāk jau novirzot viņus uz e-pakalpojumiem, var atrast to, kas viņus interesē. Šis laikam vairāk arī būtu saistīts ar jūsu iekšējām aktivitātēm un darbu, bet noteikti nevajag paļauties, ka tas notiks dabiskā ceļā. Mēģināt identificēt savus partnerus, identificēt, no kurienes jūsu klienti vai jūsu interesējušā auditorija var atnākt, un uzsākt paši iniciēt sarunas šiem partneriem un varat paskaidrojiet viņiem, kas jums ir pieejams un ko jūs varat piedāvāt. Katrā ziņā tas ir pierādījies mums šīs arī kampaņas laikā, ka komunikācijas aģentūra apskatot varbūt tos resursus, no kurienes nāk auditorija, var aktivizēties tajā virzienā, un mēs redzējām arī diezgan veiksmīgus rezultātus, kā mēs palīdzam atrast pakalpojumus. Un tāda varbūt viena atkal tehniska piebilde, ko mēs skatāmies, un ja es iesāku šo, ka uz datiem balstīt lēmumu, tad arī komunikācijā var atvieglot šī sava klienta, kāda populāra marketingā teikt, ir patērētāja ceļojuma vai patērētāja ceļu, respektīvi nevis vienkārši norādīt, ka lūk šo e-pakalpojumu var atrast, piemēram, Latvija LV, bet jau izveidot pilnīgi precīzi saiti, tā lai var atnākt no jūsu lapas, piemēram, uz Latvija LV konkrētu e-pakalpojumu vai pat otrādāk. No ārējā resursa tieši uz turieni atvest jūsu potenciālo klientu, kuriem būtu jāatrodas. Un tad varbūt tāds par šo tematiku runājot par saturu un satura izplatīšanu, tāds ieteikums mazs, varbūt pašsaprotams, bet kā mēs novērojam, varbūt nevienmēr tiek realizēts, ir noteikti tas, ka visa informācija, kas jums ir pieejama unikālā jūsu informācija, noteikti cenšaties to izplatīt tālāk. Bet tāpat laikā arī koncentrēt pie sevis. Respektīvi, šis ir arī piemērs, ko es jau pieminēju, ka ļoti jauka bija, ka uztaisīt LV bija izveidojuši, pat neizveidojuši, viņi bija izvietojuši, teiksim, tā šajā gadījumā šo pamācību, un ļoti jauki, ka tālāk cilvēki viegli atrada to uz Latviju LV, bet būtu daudz labāk, ja es meklējot patiešo nonāktu jau Latviju LV, kur man šis e-pakalpojums ir noilustrēts, un es redzu skaidru un gaišu, kas man ir jādara. Tā kā cenšaties pievērst uzmanību, ka jūs izplatāt savu informāciju, ļoti detalizēti varbūt mēģināt to arī aprakstīt un izvietot savā lapā. Viens piemērs, ja jums tā ir viena bilde, un jūs izvietot savā lapā bildi, tad šo bildi būs grūti atrast. Mēģināt aprakstīt arī, varbūt, kas mums šajās ilustrācijās ir redzams. Skatāmies tālāk par praktiskiem piemēriem, kur arī ļoti daudz strādājam kampaņas laikā ar komunikācijas aģentūru, jo viens ir, ko jūs gribat pateikt, un, bet ļoti skatāties kritiski varbūt uz to, kur jūs to gribat pateikt, un, protams, kam jūs to gribat pateikt, jo tā ierastā varbūt kļūda ir tieši tas pats, ko es iesāku arī ar mobilēm ierīcēm, ja, piemēram, jūs mājaslapu apmeklē, un jums liekas, nu, kurš tad skatās no mobilā tāvruņa e-pakalpojumus. Tieši tāpatās var šķist, ka jā, mēs zinām, ka daudz izmanto sociālos tīklus, bet nu, kurš tad Twitterī kaut ko skatās? Nu, es nezinu, cik varbūt no šī brīža šodienas auditorijas izmanto sociālo tīklu Twitter, bet šī ir ilustrācija, kas ir jāņem vērā. Varbūt pat neiedziļināties, bet mēs redzam pa vidu, varbūt pat šobrīd to pievērst uzmanību slaidam, pa vidu kreisajā pusē, mēs redzam pa mēnešiem kopējā auditorija, kas ir atnākusi uz Latviju LV, un tie divi lielākie staviņi ir jūnijas un jūlijas, tas atkal ir tikai dažas dienas, ļoti īsts periods, tie centralizēto eksāmenu rezultāti un pieteikšanās, viss, kas īstenībā saistīts ar jauniešiem, un studentiem un bijušiem skolēniem, mēs redzam, kā pieaug šī aktivitāte no sociālajiem tīkliem.
Ko mēs no tā varam secināt, patiesībā ir ļoti vienkārši. Šis auditorijas segments šodien izmanto sociālos tīklus, un ja jūs vēlaties kaut ko pateikt šim segmentam, jums arī ir jāizmanto sociālie tīkli. Bet noteikti nedariet to haotiski, neapzinoties, kā, kur jūs viņus vēlaties vest un ko jūs gribat teikt, bet izplānojot savu komunikācijas plānu, ir arī profesionāļi, kas var palīdzēt, nereklamēju komunikācijas aģentūru, bet es iesaku vērsties, un droši arī pie viņiem var vērsties, kas palīdzēs saplānot, ko jūs vēlaties atvest, kad jūs vēlaties atvest, bet pašā sākumā, ja ko Ieva pieminēja, kāpēc jūs viņus vēlaties atvest, jo ir ļoti daudz detaļas, ar ko jums var palīdzēt, kā izveidot saites, kā varbūt vairāk pievērst uzmanību. Un noteikti arī to, kā izskaidrot šo kanālu atšķirības, tikai nedaudz pieskaroties, ja jūs izmantojat Twitter, kas arī šajā gadījumā mēs redzējām, ka bija tāds tā kā lavīnas efekts pāris dienās uz Latvijā LV, tad reģinieties ar to, ka, piemēram, Twitter ir tāds tā kā mirkļa komunikācijas kanāls, ja šobrīd jūs izvietojāt pēc burtiski divām stundām, tas nav aktuāli, ja jūs to izdarat draugos vai Facebookā, tad jūsu ziņai tas ilgspējība, tas mūžs ir nedaudz lielāks. Nākamais piemērs, atkal paldies Aucei, un bija ļoti interesanti ar viņiem nedaudz padarboties. Šis ir salīdzinājums arī un apstiprinājums šim faktam, ka ir auditorijas daļa, ko jūs varat sasniegt unikāli caur sociālajiem tīkliem. Šis ir piemērs ļoti vienkāršots, bet Auces apmeklētāji no sociālajiem tīkliem. Varbūt absolūtos skaitļos to nav daudz, bet tāpat laikā, ja viņi sastāda tuvu 10% no jūsu kopējās auditorijas, tas ir diezgan nozīmīgi. Un, kam jāpievērš uzmanību, mēs redzam pēdējā vai atkal kreisajā pusē, pēdējais mēnesis oktobris, es domāju, ka tos mēnešus ir grūtāk izlasīt, bet jūs redzat viens garākais stabiņš. Kas bija noticis, Aucē bija jauks pasākums, kā no Anglis, kā tulkojot komūnas pasākums, nezinu, kā latviski pateikt, sabiedriski pasākums, un Auce LV izvietoja bildes un aprakstu no šī pasākuma, un jaunāka auditorija bija ļoti ieinteresēti apmeklēt un skatīties un dalīties ar šo notikumu sociālajos tīklos, tā ka nenorakstam šos auditorijas kanālus, un ja mēs domājam par saviem mārketinga kanāliem, kur ievadīs mums auditorija pie mums, noteikti pievēršam tam uzmanību. Nākamais piemērs, ko vēlētos jums nedaudz pārleca mums, jā, mums notiek varbūt nedaudz pārlekšanas priekšu, ko vēlētos jums parādīt ir, kā palīdzēt un varbūt kā novērtēt, ja jums ir, ja negluži problēmas, tad vai jums ir iespēja uzlabot savu klienta ceļu savā mājaslapā. Mēs tikko parunājam par to, kā jūs viņus varat atvest, tie sociālajie tīkli, tā ir sadarbība ar partneriem, tas, protams, ir maksas aktivitātes, kas varbūt nav tik ierasti kā lielākām kampaņām, ka jūs pirktu auditoriju, bet ja es atraduši pie sevis šo savu potenciālo klientu vai auditoriju, ir ļoti daudz veidi, kā saprast, vai viņiem ir viegli un ērti atrast to, ko viņi grib atrast, jo tā ierastā kļūda un tā ierastā kļūda visu, tā nav tikai valsts pārvaldē, tā arī patiesībā privātās struktūrās veidojas weblapas ir, ka tiek izvedots no skatpunkta, ko es gribu pateikt. Tad nevienmēr tas, kā un ko jūs gribat pateikt, ir tas, kā es, kā klients, kā patērētājs vēlos to vai vēlos to redzēt. Nu, tipiski piemēri ir, varbūt šis nav valsts pārvaldē, bet vispār tipisks piemērs, ja klienti vienmēr meklē tikai veikala darba laiku vai adresi, tad noslēpt to savā mājaslapā nav īsti prātīgi, tāpēc, ka es klikšināšu, neatradīšu, ko vēlos. Tad lūk, ko mēs arī Latvijā vēl darījām, un patiesībā bija diezgan labi rezultāti, ļoti interesanti. Mēs mēģinājām detalizēt izpētīt, ko cilvēki meklē. Respektīvi, es ienāku Latvijā vēl lapā. Kā jūs zināt, es redzējuši ļoti daudz saites, ļoti daudz pakalpojumu, kas ir gan forši, gan tad arī, jo vairāk pakalpojumu, protams, ir grūtāk. Mēs vairāk maldamies, vairāk nevaram saprast, kā sakārtot, un tā ir patiesībā savu veidu zinātne. Tad to, ko mēs darījām, mēs skatījāmies, ko cilvēki iekšējā meklētājā, ienākot Latvijā LV, ko viņi ierakst un ko viņi meklē. Respektīvi, pēc tā mēs identificējam, ko ir grūti atrast. Un šis ir piemērs par apmeklējumiem ar meklējumiem iekšējiem lapā Latvijā LV un bez meklējumiem. Proporcionāli tie patiešām jāatzīst nav liela daļa, tā ir
turējusies laika gaitā stipri virs 10%, kas vispār izmanto iekšējo meklētāju, bet kas ir interesanti, noteikti var sagrupēt šīs tēmas. Nu, piemēram, mēs redzam, tas šis mākonīts labajā pusē, viņš ilustrē arī to šī vārda vai šī vārda locījuma aktualitāti. Un šajā gadījumā, šis ir laikam pēdējais mēnesis, kad bija septembris, ir redzam, ka deklarācijas ir visaktuālākais, pensijas un dzīves vietas varbūt ir otrajā vietā. Tad lūk, ko no šī var secināt, ja jūs šādi izpētat, ko auditorija vēlas redzēt, jūs to varat izcelt savā lapā kaut kādā varat redzamākā vietā. Un kas ir būtiski, to nevar izdarīt vienreiz. Jo mēs zinām, ka ir sezonalitāte, mēs zinām, ka mainās pieprasījums šajā gadījumā nu, pēc produkta. Jā, mēs arī laikam varam definēt jūs kā produkta sniedzēju, pakalpojumu sniedzēju. Tad tas ir jāskatās nepārtraukti, kas šobrīd ir aktuāls un kā man atvieglot, lai pēc iespējas vieglāk šis cilvēks atrod sev vēlamo informāciju. Un šis nākamais ir tieši par to pašu, ka viens ir jūs skatāties, vai kāds jums palīdz paskatīties, vai jūs kādam varat apjautāties, lai pastāsta, kā to var izdarīt, tad ir sagrupēt šīs tēmas. Šajā gadījumā tas arī, ko mēs darījām, mēs grupējām pēc tā, ka vai tās ir saistītas deklarācijām ar nodokļiem, ar pensijām, jo šie locījumi ir nebeidzami, kā cilvēki meklē un kā viņi iedomājas, kā viņiem būtu jāmeklē. Es varbūt neminēšu, bet tur ir ļoti daudz arī smieklīgu piemēru, kā cilvēki domā, kā viņi var atrast savus pensijas šobrīd rezultātus vai dzīves vietas deklarācijas un tamlīdzīgas lietas. Bet noteikti arī paši savā starpā jūs pamēģinātu starp trīs kolēģiem ierakstīt to pašu pakalpojumu, ko jūs meklējat, jūs rakstīt bišķi savādāk locījumos. Tad lūk, mēs vienkārši apkopojam, mēģinam saprast, kas ir tās kopējās tematikas, ko cilvēki meklē. Nu lūk, un mēs nonākuši līdz tam, ka mēs esam identificējuši, kas mums atnāk, kā atnāk, un mēs mēģinam saprast, ko viņi meklē mūsu lapā, ko mēs arī darījām kopā un vēl ar vienu daram Latvijā LV. Tad nākamais ir jau mēģināt palīdzēt, mēģināt veikt šos labojumus, ko jūs savā lapā varat izdarīt, lai jūs patērētājiem vieglāk nonākt līdz pakalpojumam, līdz informācijai. Un varbūt tas izklausās tehniski un sarežģīti, kas saucās AB testēšana, bet ļoti vienkāršot izsakoties mūsdienās tā ir tāda jau pamatlieta, ko var darīt. Respektīvi, jūs zinat problēmu, un protams, ka problēmas risinājums vienmēr nav pasakāms priekšā, arī mēs to nevaram izdarīt. Ko mēs darām, mēs sēžamies kopā ar visiem kolēģiem, sēdāmies kopā ar Latviju LV un izvirzam hipotēzes. Tātad šeit mums ir problēma. Mēs redzam, ka šis kampaņas lapa mums vēl vairāk jāpalīdz cilvēkiem pasīties un aprakstīt un pastāstīt, cik mums ir šo pakalpojumu. Bet problēmas risinājumi mums ir divi vai trīs. Mēs varam iekšā varbūt pat paplūkties, varbūt pat padiskutēt un varbūt pat skaļāk. Bet, ja nav stingras argumentācijas un patiesībā dažreiz tās nav uz datiem balstītas, tad var nonākt pie diviem varbūt secinājumiem, ka vai šādi var darīt vai savādāk. Tad tas, ko jūs varat izdarīt, jūs varat pamēģināt, ir dažādi arī tehnoloģiski rīki, kā jūs varat savu lapu vai savu vietni vienlaicīgi palaist uz pusēm, vienā skatā un otrā skatā, un novērtēt, kas varot labāk strādā. Bet varat izdarīt vienkāršāk, jūs varat vienu periodu ielikt, piemēram, vienu savu baneri lapiņā ar saiti uz informāciju, kur jūs vēlaties aizvest klientu, vai ielikt citu, un pasīties vienkārši rezultātus, kuri bija efektīvāki. Šo es pieminēju, un tas varbūt tāds īsts ilustratīvs piemērs par to, kā ir ļoti viegli redzēt arī darba augļus, kad šis grafiks varbūt liksies kādu no malas sarežģīts, bet tā ļoti, ļoti vienkārši izskaidrojot dzeltenā līkne ir konkrētas vietas vai konkrēta saites apmeklējums, kā viņš pieaug, un pelēkais stabiņš ir meklējumu skaits. Respektīvi, ja mēs precīzi identificējam, uz ko mēs vēlamies vest, mēs ļoti varam pieaudzēt savu apmeklētāju skaitu konkrētam pakalpojumam, bet meklējuma skaits nav pieaudzis. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs diezgan veiksmīgi esam izcēluši to, ko mēs vēlamies izcelt. Cilvēki meklē pakalpojumus, nemeklē vairāk iekšēji jūsu lapā, tas nozīmē, ka viņiem ir vieglāk atrast. Bet tas ir tikai, lai noilustrētu varbūt iepriekš teikto. Vēlreiz nāks atgriezties, kas pat nebija patiesībā saskaņots ar komunikācijas aģentūru ar IEV par piemēriem, bet šis bija patiešām lielisks piemērs no komunikācijas aģentūras puses par, un vēlējos to izcelt no datu puses, ko jūs vēlaties pateikt un kādā formā. Ļoti bieži šī informācija,
pat nemēģinot varbūt to tā kā ne jau apvainojušā formā, bet varbūt tādā fakta konstatācijas formā ļoti bieži šī informācijas pasniegšanas forma no valsts pārvaldes ir ļoti sausa. Piemēram, mums ir e-pakalpojums šeit. Nu, es bišķi banalizēju, protams, bet šajā gadījumā, manuprāt, ir ļoti labi noilustrēts, kā uzrunāt auditoriju, uzrunāt personificēti, uzrunāt ar kaut ko ļoti interesantu un uzzini, kā tev dati ir uzkrāti biometrijas datu apstrādes sistēmā. Nu, man liekas, tas ir ļoti intriģējoši. Nav idejas, kas tur ir. Es pilnīgi izlasot šo nesaprastu, par ko ir runa, par ko ir runa, bet man noteikti intriģē paskatīties, ko viņi par mani ir uzkrājuši. Un, ja no jums kāds varbūt no valsts pārvaldes vēl nav izgājis cauri visiem e-pakalpojumiem, es pat to ieteiktu izdarīt, jo šīs datu analīzes procesos man pašam bija ļoti interesanti uzzināt ļoti daudz e-pakalpojumus. Daži varbūt arī likās ļoti uzjautrinoši, bet patiesībā saprotam, ka ir ļoti daudz auditorijas segmentu, kam tie ir domāti. Un runājot ar plašu auditoriju, varbūt nevienam tas neinteresēs dziļi specifiski, bet pasakot savam segmentam, savā noteiktā kanālā, noteiktā formā, kas ir ļoti svarīgi, tas noteikti var nest rezultātus, un mēs redzam, kā arī šis konkrētais posts. Ievas piemērā, gan jūs to redzējāt draugos, šajā gadījumā tas ir Twitterī, bet konkrētais posts ir strādājis un atradis diezgan daudz auditoriju, par ko bija arī prieks. Vien tāda sarežģīta anglicisma, tā kā definīcija, tāda angliciska remarketings, latviski jau marketings vien, manuprāt, nav latviskojums, ļoti smieklīgi universitātēs, kā viņi to dara, bet paliksim pie šī remarketings, ko es vēlējos varbūt ieteikt un uzsvērt. Arī Latvijā veikadījumā mēs analizējām un skatījāmies, kā veiksmīgi vai brīžiem mazāk veiksmīgi, bet arī attiecīgi uzlabojot, kā tika atrasta auditorija, un tas tieši tāpat kā pie jums, piemēram, tiek uz jūsu vietni atrasta auditorija, jūs noteikti ievērosiet vai esat jau ievērojuši, ka noteikti kaut kādi pasākumi vai noteiktos periodos ir daudz lielāka plūsma. Šeit tikai divi piemēri par konkrētiem pakalpojumiem. Tas ir reģistrācija uzņēmumu vestējos reģistros, lai cik tas sarežģīti neizklausītos. Un otrais ir nekustamā īpašuma nodokļa apmaksas tiešsaistē. Ko mēs redzam? Mēs redzam, ka atkarībā no sezonalitātes, ko es jau reiz minēju, mēs redzam, kā auditorijas plūsma palielinās vai samazinās. Respektīvi, viņa gada laikā vienam pakalpojumam var būt ļoti stabila un noteiktā sezonalitāte, ka tā ir ļoti liela aktualitāte, tā pieaugs. Un ko mēs arī šobrīd strādājam, ir patiesībā pie tā ar Latviju LV, ko mēs varam no tā izmantot. Respektīvi, ja jums ir periodi, ka jūs zināt, ka jūs varat atvest daudz vairāk auditorijas, un jūs jau ļoti labi tagad jau pat zināt uz priekšu, ka šī auditorija visdrīzāk pie jums neatgriezīsies. Tas, ko jūs varat darīt, jūs varat identificēt varbūt līdzīgus pakalpojumus vai līdzīgu informācijas kaut kādu varbūt daudzumu vai saturu, ko jūs vēlaties šaut arī pateikt, jūs viņus varat remarketēt un neiedziļinoties šajās detaļās varbūt tehniskajās, ko tas nozīmē, ka ja pie jums atnāca kāds uz mājaslapu, jums ir ļoti daudz tehnisku iespēju, kā tālāk šos cilvēkus vēl uzrunāt, un tas varbūt tā vienkāršākais veids ir, kā šos cilvēkus uzrunāt caur vienkāršiem baneriem, pasakot viņam, jā, ja tu lietoji varbūt šo pakalpojumu, tad tu varētu lietot arī šo pakalpojumu, vai pat varbūt netik tieši, ja mēs zinām, ka piemēram, jaunieši ir skatījušies centralizētos eksāmenu rezultātus, ar diezgan lielu pieņēmumu mēs varam secināt, ka viņi skatīsies arī saistošo informāciju ar universitātēm, kas nozīmē, mēs šo auditoriju, visu šo segmentu, kas tikai pirms ienāca uz pāris dienām aizgāja, varam vēl uzrunāt ar ļoti saistošu informāciju. Tā kā mēs ierosinām palielināt šo auditoriju, uzrunāt auditoriju un mēģināt viņiem pastāstīt. Tas ir vieglākais patiesībā un lētākais veids, kā pastāstīt, kas jums vēl ir, ko jūs vēl viņiem varat piedāvāt. Un noteikti varat nemēģināt webināra ekrānos izlasīt šos burtiņus, bet tāds varbūt tā kā neliels kopsavilkums par to, ko mēs tikai dažas lietas varbūt, ko mēs identificējam ar Latviju LV, mums bija patiesi prieks strādāt kopā un mēģināt uzlabot visu šīs kampaņas gaitā lietas, tad noteikti es iziešu varbūt cauri vēlreiz to, ko pieminēju arī šajos iepriekšējos piemēros. Viens ir rūpīgi skatīties, kas ir jūsu auditorija un kādas tehnoloģijas viņi izmantos. Un tas patiešām vairs nav tāds, tā kā angliski saka, es nezinu, latviski, tā kā nice to have vai
nu, ka būtu forši, ja man būtu, bet tā ir tā kā obligāta lieta, ja uz mobilēm ierīcēm jūs redz. Noteikti mēģināt informēt jūsu auditoriju vēl par pakalpojumiem, kas jums varētu interesēt. Noteikti mēģināt visu savu saturu, kas jums ir, ko jūs ražojat, ko jūs veidojat, mēģināt ļoti saprotamā un vieglā formā arī pasniegt pie sevis savā lapā. Bet arī nekautrēties dalīties ar citiem, jo kā mēs jau iepriekš runājām un rādījām, tad tieši šie jūsu partneri vai šie tas referral traffic ir ļoti svarīgs, kas atvedīs atpakaļ pie jums. Un sadarbība, veicināšana ārējiem resursiem, liekam arī jāsaka, ka tiešām jāsura ārējais, esiet proaktīvi, tāpēc, ka, lai arī šī ir interneta vide un ļoti daudz paņem informāciju paši un mēģina izvietot, lai uz jums aizvestu auditoriju, tas pārsvarā nenotiks. Pārsvarā tikai jūs uzrunāsiet un vienosieties, ka jūsu informācija ir aizstoša, jūs dabūsiet noteikti savu jaunus partnerus. Visai komunikācijai, jebko, ko jūs izsacināt no datiem, jūs secināt, ka jums kaut kas jādara, noteikti sastādi kādu plānu, nemēģināt haotiski darboties ar sociālajiem tīkliem, nemēģināt haotiski darboties ar e-pastiem vai citiem digitālā marketinga rīkiem, tam visam vajadzīgs ir plāns. Un par to, kā uzlabot varbūt savas lapas pieredzi, Latvija LV noteikti ir ļoti pateicīgs objekts, ar ko strādāt uz datiem balstītiem lēmumiem, jo auditorijas masa patiešām ir milzīga. Un daudziem valsts pārvaldē, varbūt pat mūsu piemērs mazā UCLV, kur auditorijas plūsma ir daudz mazāka, bet jebkurā gadījumā šai absolūtai masai nav nozīmes, jums ir jāanalizē jebkurā gadījumā, ko šī auditorija vēlas redzēt un ko jums vajag izcelt pirmajām kārtām, ko viņi meklē. Un atkal varbūt pieminēšu tā atkāpēju UCLV gadījumu, kur ir ļoti ātri un viegli identificējams, ka ir vesela virkne iedzīvotāji, kas skatās šo pašvaldības lapu no ārvalstīm. Nav laikam jau noslēpums, ka mums ļoti daudz pazīstāmu, draugu un tā tālāk šobrīd dzīvo vai strādā ārzemēs. Tad lūk, piemēram, UCLV ir jau gandrīz 10 vai 10 un nedaudz vairāk procentu no visa apmeklējuma ir no ārvalstīm. Ko tas nozīmē, ka jūs varat padomāt, ko šiem cilvēkiem, varbūt aiz nostaļģijas vadītiem, varbūt viņi meklē kaut ko praktisku, jo kā mēs ar Latvijā LV identificējām, ir ļoti liela auditorijas masa, kas meklē praktiskas lietas, kas ir forši uztaisītas Latvijā LV, piemēram, kā atgriezties, es tagad neatceros precīzi nosaukumu, bet bija manuprāt. Kā atgriezties Latvijā. Jā, tā precīzi bija, kā atgriezties Latvijā, kas starp citu ir baigi forši, ka tieši tāds arī nosauks, jo to var atrast. Un mēs redzējām diezgan skaidri un gaiši, ka cilvēki meklē. Un atkal, hipotētiski pieņemot tā nedaudz atkāpē, jūs noteikti ieraugot pieņemsim 10 tūkstoši, kas skatās, ka atgriezties Latvijā, hipotētiski pieņemot, o, šie visi ir no ārzemēm. Kas bija interesanti, nē, tā nav. Un ir ļoti liela auditorijas daļa, kas nebija no ārzemēm, kas Latvijā skatījās šo sadaļu. Un vēl interesantāk, ka tā liela auditorijas daļa, ko mēs papētījām dziļāk, kas neskatījās no ārzemēm, skatījās šo sadaļu no Latvijas vasarā. Nu, es domāju, ka jūs varat paši izdarīt secinājumu, atgriežoties uz mazu mirkli Latvijā. Iedzīvotāji vienkārši visdrīzāk pavēroja vēlreiz, kā es tomēr varētu atgriezties, kādi mani nosacījumi, kā man var palīdzēt. Tas tādā neliela atkāpē, kādas secinājumus var izdarīt. Un tādas dziļi tehniskas digitālā marketinga lietas noteikti būs grūtāk katrā no valsts pārvaldes atsevišķiem, varbūt uzņēmumiem vai ieviest, bet noteikti griežoties pie profesionāļiem, tas, ko jūs jau minēju par meklētāju programmu uzlabošanu, lai jūs var atrast. Jo jūs, ja cik forša informācija, ko jūs izvietosiet savu lapā, ja viņa būs nepareizi izvietota, ja nebūs visas tehniskās detaļas nokonfigurētas kā nākās, jūs vienkārši būs ļoti grūti atrast jūs pakalpojumu un viņa atradīs kaut kur citur tikai ne pie jums. Un tieši tas pats arī, ko tikko minējām par remarketingu. Un tā kā nobeigumā, ko es vēlētos uzsvērt, ko mēs manuprāt identificējām tāds tā kā tas lielais, tas atzinums patiesībā bija, kas noteikti nebija pārsteigums pašiem Latvijas LV komandai, bet man varbūt nedaudz bija, ka jūs kā valsts pārvalde Latvijā LV nav nekas cits kā patiesībā arī kā privāta uzņēmums, kur ļoti daudz jāstrādā klientiem. Un ja ir klientu vadības sistēmas, kas ir privāta uzņēmumos, patiesībā tieši tādām pašām jābūt arī jums, kas nozīmē, ka jums jāskatās, ko klients vēlās, kad viņš vēlās, un kā viņš vēlās, lai jūs viņam informāciju šo pasniedzat, respektīvi tas ir no marketinga viedokļa, tas ir auditorijas segments, tas ir konteksts, kā jūs runājat, un tā ir ziņa, kā jūs viņu iepakojat, kur jums var palīdzēt atkal
profesionāļiem, jums to pašiem grūti ir izdarīt. Tas, laikam, no manas puses ir viss. Šīs bija tikai dažas, varbūt, atziņas. Noteikti varētu runāt ļoti daudz, jo mēs ļoti daudz stundas pavadījām ar ļoti lieliem datu masīviem, ļoti daudz stundas pavadījām diskutējot ar Latviju LV kolektīvu un komunikācijas aģentūru. Man liekas, ka viss sanāca ļoti forši un interesanti, un es ceru, ka jums bišķi no šī radās nedaudz kādu iedvesmu par to, kā strādāt ar uz datiem balstītiem lēmumiem. Paldies!